Jau pirms 2 gadiem Madonā tika izveidota un licencēta treniņgrupa ložu šaušanā, taču tagad tā ir arī akreditēta. Madonas bērnu jauniešu sporta skolas treniņgrupā, ko vada treneris Sandris Riekstiņš, ložu šaušanu apgūst gan zēni, gan meitenes sākot no 11 gadu vecuma. Tas nav sievišķīgi un meitenīgi, bet man patīk un es ieraudzīju skolā sludinājumu un es domāju, es gribu pamēģināt, kā būs. Un man, es atnācu uz pirmo treniņu, es sapratu, ka man ieinteresē tas un es gribu iet un darīt to. Un tagad es esmu šeit, es diezgan labi šauju ar Laumu kopā un man patīk. No sākuma mēs nešāvām vispār, mums bija tikai fiziskā sagatavotība. Un tas bija ļoti grūti, un tad arī tā nedaudz apnika, bet tā, ka mēs sākām šaut, tad arī sāka tā vairāk patikt. Pirms viņi vispār tiek pie ieročiem, tad mans uzdevums viņiem iemācīt ar drošību, apieties droši ar šiem ieročiem, un tad, kad es redzu, ka viņi izpilda manas prasības, tad viņi tiek pie šiem ieročiem. Būtībā šobrīd pats treniņa process notiek tādā veidā, ka ir 3 reizītes nedēļā, trešdienās, piekdienās, svētdienās, tātad pa 2 mācību stundām, un no šīm 3 nodarbībām tikai 1 ir šaušana, jo 2 ir fiziskā sagatavotība, kur 1 daļa ir speciālā fiziskā sagatavotība, saistīta ar konkrēta vingrinājuma izpildi, tātad mūsu gadījumā šaušana un precīzu šaušanu. Un otra ir vispārējā fiziskā sagatavotība, kas ir manā skatījumā ļoti būtiska. Pēc šaušanas mēs arī trenējamies sporta zālē. Uzdevumi, ko treneris liek, ir, protams, grūti. Dažreiz, ka tu negribi to darīt, tev tas jādara, un tu negribi, un treneris tev liek to darīt. Tas ir grūti pie Kristiņam. Bet mērķa labāt? Tad vajag darīt. Bērniem ļoti ātri un jauniešiem apnīgi darīt vienu un to pašu visu laiku, tāpēc sevišķi šajos fiziskās sagatavotības nodarbībās mēģinu pielietot kreativitāti, dažreiz ļauju viņiem pašiem izdomāt, ko nodarbībās darīs un tā tālāk ar rotaļu palīdzību, bet, protams, pieturos pie nosprostajiem mērķiem, lai viņus varētu veiksmīgāk sasniegt. Un uzskatu, ka visvieglāk iegūt jaunas audzēkņus ir padarīt šo bērnu un jauniešu, kuri šobrīd trenējās treniņu procesu interesantu, tā, lai viņi aiziet uz skolu un saka, tas treners ir baigi labais, un viņi varētu aiziet patrenēties. Kā atklāja Sandris, viņa specialitāte, kas iegūta Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā, ir peldēšana, taču ļoti daudzu gadu laikā, dienot armijā, ir pilnībā apgūta gan šaušana, gan tās mācīšana, gan daudzas citas prasmes. Es pats esmu karavīrs. Mednieks un tā tālāk, un kā zināms, tad Smeceres cils un šis sporta centrs savā laikā tika uzbūvēts ar aizsardzības ministrijas atbalstu, un šī šauta arī tika būvēta ar tādu mērķi, ka kaut kad nākotnē viņi varēs izmantot gan karavīri, gan arī kaut kāda veida šaušana tiks apmācīta jauniešiem. Un tad vienīgais, kas iztrūka, bija cilvēks, kas to uzņemsies un kas to organizēs un vadīs. Kā motivācija man, protams, tas nav ne finansiāli labumi, nekas, bet dot, sniegt manas zināšanas jaunajai paaudzei, veicināt, teiksim, tā sporta attīstība ne tikai Madonā, bet arī valstiskā līmenī. Kā uzsver Sandris, ložu šaušana ir olimpiskais sporta veids. Tāpat būtiski, ka šobrīd treniņu grupas rīcībā ir kvalitatīvi sacensību klases ieroči, ko atzinīgi novērtējuši arī Latvijas šaušanas federācijas pārstāvji. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.